Trīs. Aiziet ar jums kopā, bagāts. Visi šodien mēs esam, kur mēs esam. Esam izdzīvošanas spēle Ark Survival Evolved. Un aiziet mēs esam salas. Aiziet, kas te jādara reāli, kur mēs nonācām uz salas uz šīs te. Kuri karte? Apmēram šādi viņi izskatās. Reku, un jā, visi apkārt ir dinozauri. Rekauts uzlaisīs plostu, akmeņi un reāli sajāsāk izdzīvot uz šīs salas. Jā, šeit var visu kaut ko... Pa, kā viņi spēlēja spēlē? Reku, šis mans spēlētājs. Opa, klasa. Pa. Pagaidu šī dostīta. Ova, šito vāc, aiziet, savāksim akmeņus. Ar to arī mēs sāksim, kas tas bija. Šito mēs nevaram savākt. Labi, māksim akmeņus, okei, vajag sacirst koku tagad. Tā nakts nav īpaši silts arī. Okei, tās. Pirmo koku jāsacēt šādi, ar rokām. What the fuck, doj krīt. Bet... Vēl vienu vajag. Kods tās es dabūju, man vēl koks. Beidot aiziet. Kraft, obā, var uz izveidot kāpājamo. Ir tas gatavs, ieliekam viņu tur iekšā, labi. Un ko mēs varam tagad darīt? Obā, kāpāt akmenī. Sākam kāpēt akmenī, dabūsim. Šķembas akmenī. Opa, saskaldījām visu akmeni. Mums ir dod pa koku, varam dabūt tāsis. Labi, miza. Mizā miza. Tā viņa tulko. Opa. Jā, ir miermīlīgi dinozauri un netik miermīlīgi reāli. Zālē... What the fuck? Reāli zālēdāji un gaļēdāji. Šis miermīlīgs. Tas mazais gan nav miermīlīgs, reku. Nolikām kluci. Viņš paliek, viņš ripo. Jā, klucis ripo. Okej. Viņš mēģinās apēst to. Mazais. Nē, to man nekā. Aiziet sākapājam. Pastīsim vēl kādu koku tagad. Un jā, tev var audzēt līmeņus. Maksimumā. Un jā, to mēs šiko izdarījām. Bams. Jēj, pirmais līmenis ir uzaudzis. Ļoti labi reku. Health, stamina, oxygen, food. Beigt. Ko mēs tagad gribam uzskačāt? Mēs uzskačāsim. Melee damage. Okej. Tā mēs varu uztaisīt cirvi. To mēs arī tūlīt darīsim. Rush chaps. Cirvis. Kas tās tāds pavodas? Lapiņas. Darbs. Ava, ugunskur vajag. Fuck. Es nevaru uztaisīt uguns, kur vēl nekas. Obā, pieskaram pieši tā dinozaura. Obā. Pasirinies normāls dinozaurs. Staigā. Ņurda. Kas tur ir? Tur ir plosts. Kur tie mazie čikeni? Fiberik.
Kādas fai... fibras varēja dabūt? Šitēn. Šajos krūmos. Tad dod... Tev dabūt ogas un fibras. Un fibri nodara. Ieroči izgatavošanā. Reāli es varēšu dabūt. Es izšķēpu un sāku galēt. Es tur dinozaurus nost. Tā es dabūšu tiem dinozauriem gaļu. Pilns ar viņiem. Tā, kas tur ir? What the fuck, kā es tur nonācu? Tur ir mazais. Fuck, mans izbadājies reāli. Saliekam ogas. Fuck. Ok, sapratu. Vajag pāest. Labi, jēdām ogas. Jā, protams, šis te viss notiek online reāli, cits spēlētāji arī te spēlē. Pa vienam nevienam apkārt. Fuck. Kas man vēl te vajadzīgs? 8 koka kabuli davai. Un reāli tā arī jāspēlē. Viss jākapā koki, akmeņi. Jāattīstās, jā. Ar katru līmeni es varu uztaisīt kaut ko labāku. Tā es drīz varētu dabūt metālus, reāli tas varu... Dabūt dinozaurus, tā kā pieradināt viņus, un tā kā tas dinozaurs ir manējais. Tādā veidā nogāzes koku. Kur man cirvis? Man nav cirvjā. Ai, krī. Bet, lai dabūt dinozauru, baigi ilgs laiks paiet. Lai viņu pieradināt reāli, viņu vajag atslēgt, sākt barot ar rogām visādām. Dažus ar rogām, dažus ar gaļu, dažus ar... Pūšu gaļu dažu. Visādi reāli. Dažu pat nevajag atslēgt. Ok. Kur mans cirvis palika? Sākam. Pacirtīsim kokus. Zien. Jā, jā. Reks parādīšu, ko te var izdarīt. Ok, ja tu uzkačā līmeni, kur pirmie līmeņi, ko uzkaut biks, tev nāk ko ar kurps, tur tā cepurūras, tas kaut zīmi, guļamais. Tev tālāk, kur kādu kasti kaķeni uztaisīt, tev narkotikas. Tev jumtus, tur visādas katlas podas. Teleskopu, kompas sāk jau bungas. Jā, tādas tur asmeņas, tie jau kaut kas skapjus, tie jau seglus priekš dinozauriem. Uztaisīt kāpnes, ka jau kaut kas jau dzels izskatās, ne, bet to jau šitādas bultas var uztaisīt, tie jau kaut kas krūtāks. Opā, jau no akmenis reāli, ejam tālāk slazdas jau saliek. Opā, katapultas turēt ir reāli, ko jau vispār fireplace riktīgs jau no metāla sākas. Skar, ieroči jau sākas var kaut kas... Rifles var uztaisīt šāds plāksnes, vēl plāksnes. Tad bruņas jau sāk no dzelas parādīsīt visādi seifi, visādi logi. Nezinu, kameras, nezinu, flashlights, fuck jau dzelas paskat ķivara. Fuck rītīgi shotgun jau, fuck kaut kodi tālāk aiziet. Šādi tranquilizatori, visādi, nezinu, kas tie pa kompoti metāla arau. Šildi jau elektriskie ganiko, what the fuck, un vējās šitādas turētas var sāk būvēt, es nezinu. Tur ir rīktīgs skills jābūt, lai tik tālu jāspēlē ar kāds laiciņš, un jā. Protams, šeit var veidot komandas, spēlēt kopā, protams, kopā spēlējot, tur attīstīties ātrāk, vieglāk un drošāk aiziet kampaņu. Thank you.
Ok, pāris koki ir dabūti. Gaidīsim, kad pāc un aiziet uztaisīsim četras tā. Četras tās mietiņas. Šķēpes. Nē, vēl joprojām man aiz... Fuck, man aiz gribējās to joprojām. Man rogām nepietiek. Bļāviens. Ok. Iesim nometīt kādu gaļu, bet es, cik ilgi man līmenis jāgaida, ok, iesim nometīt kādu gaļas gabalu. Un, protams, te jau tālāk mainās dinozauri, reāli te ir šeit, tā kā, tur ir, tā kā pēc līmeņiem sadalīts šis vieglais līmenis. Nu, tā kā, pišku, nav tik traki dinozauri, tad tur ir tālākai trakāki, visādi vilki, visādi tīreksi. Tādi gaļādāji un reāli viņi te paši mēdīja lieli dinozauri. Ziema augstums, to viss pazūt ātrāk, vajag drēbes dabūt. Opa, what the fuck. Eku cilvēti, viņš eku divi, eku viņš ir helmē. Nē, nē, viņš sabijās, sabijās. Helmē. Oh. Ā, viņš man nedzird, nolādēts. Rekur traibā viņu aicināt. Opa, ko viņš teiks, ko viņš teiks? Jē, ir, viņš pievienojās traibā reāli. Opa! Ideāli, super, mēs teiks strādājam kopā, viņš jau pirmais līmenis. So, pa, mama gar, I need meat, man. So, lai man aizbeidz no plēnā. Opa! Upas, kas tur liels dinozaurs strēlis šitie te, kas krīt no gaisa, tie tā kā super pak, super package. Protams, viņu daži zaļie, man visi zaļie zemāk līmenis, un šitās daži šitās man tā liekas nevar atvert, jo man vajag lielāku līmeni, lai viņu atvert. Bams, viss jau. Nē, kur kādi chickens? Bāc šito novākšu, nenovākšu. Tā skrienos zaudēja daudz enerģijas, ūdeni un paika. Un reāli varētu no šito mēģināt. O, šit salūza. Vispār drāp, jā. What fuck, šis man besi kurš palīdz. Ir gatavs, fuck, vese, opa. Ko mēs darām? Sākam kāpār, paskatāmies rīktīgs monstrs. Sākam kāpār viņu. Nā, fika, ko mēs dabūjām. Fika, mēs nedabūjām. Good job, man. Kā es varu pietupties? Ok, respekt. Uzskačāt līmeni. Skatāmies, ko mēs dabūjām. Ok, ņemsim šito. A nē, viņš šito izdarīja. Ok, food. Melee damage. Uzskačāju melee damage. Ņemsim šito. Un. Nezinu. Ko nav, nu kāds durvis sāk māju būvēt. Sāksim būvēt māju. Pagais gaļu dabūju ko var? Jā, 5 gabalus. Jā, bet ko un vajag, es varu uztaisīt šitā. Ko un vajag te? Serios, samklēt stauņas, ne? Jā, ok.
Ļoti labi. Fuck, man jau viss izskatās sāk beigties nost. Ok, split one nā, bet split on half, jāp, liekam iekšā. Kurinam. Un gaidam, kamēr pusceps ir gaļa. Ah! Ok. No. Papā, kanč. Kanč ieslēdz to štruntu. Kanč uzrakst ir čatā. Oh, fuck off. Nē, bet labi. Take me, man. Nu, pārgā, nu man ir mikrofons, bet nu, lādāc. Viņš nav pievienots. Es nezinu vispār, vai viņš darbosies tagad, ne? Es vēl grāju startēt to aparatu. Hey, can you hear me, man? Can you hear me? Ok, labi. You have mic. Fucking nē. Wow, tūli manais nobeigsies. Jā, wow, man vajag gaļu apēst. Es iekšā. Beidzot viņš apēra. Opa. Labi, turpinam. Salūdz pat kaulu reāli. No nēšanas. Visam vēl vienu. Ok. Ko darab? Nokapā vēl viens kaut kāds dinozaurs. What you wanna do, man? Ok, calm down, man. Bārā karsti man ir. Tā, cik man tie mieti palika. Ok, ko mēs darīsim, reāli pakapāsim akmeņus atkal. Vai akmeņus kokus dabūt. Reāli veicot kā darbību uzkačājas ar lēnām līmenis. Kačājas aug. Aug līmenis. Aug pieredze. Un saplīšas mēsls. Ok. Jā, šis reāli šis nelies ieskats šajā spēlē. Reāli... Es nežinu, varbūt varētu streamot šito spēli, bet... Vai man tas izdosies, es nezinu, ak, dievs, vai ūdenī, lai ūdeni dabūt jāida uz... Reāli, lai ūdeni dabūt jāida pie ūdens, aizies. Labā. Opā, padzērāmies un ejam apakaļ. Labi, izdēšam šito, savācam visu, kas tur iekšā. Neviens neko negrib, ok, nav problēma. Yeah, hell, Mike, can you hear me? Okay. Oh, I'm all good. Dai kapā, jā, akmenis. Dabūju vienu metālu gabalu, bet pagaidām es neko nevaru izdarīt to metālu. Apstājāmies, reāli man sakal piekas un nolādēts. Nākušies, laikam jāuzkačās stamina reāli, baigāti piekust.
kur man aiz palika. Ek vietīs. Palasam ogas. Vēl tiem jetiem garšo ogas, viņus pat nevajag izslēgt reāli, viņus vienkārši dot. Tikai nevajag satracināt, nevajag slēgt tuvoties pa tuvu reāli, tad es satasmojos un paliek baigi trakiem, tad viņi arī tevi novākt. Bams! Bet pie viņa neies, un tad jau īpaši tuvoties nevajag, jo tas besi ārā. Es, ko viņš grib izdarīt ar to? What you wanna do, man? Oh, I'm here, man. What you wanna do? Bam. Okay. Want my house? Dacha. You wanna make dacha? Where are you from? Okay. Tā ir pilnīgi neviena dinozora, man besi ārā, ka viņš aizskrēja, reāli vienīgi tas lielais, bet man tas, reāli tas, lai to lielo uzvarētu, man vajag kaut kāds, ne, 50 tāds šitādas, te Longarp Johnsons, tri, un visus, un visiem 50 snaiperi rokās, un bliežam nost, tur dinozora, kurš tikko pazuda, neko asti spīd. Es viņu varu sašaut galvā un nokilīt. Kas tur aizrāpoja? What the fuck? Ko tas bija? Kas tur aizrāpoja? Vai man nogļučie? Nogļučie. Fucking hell, liels dinozors. Man te fuck, kur visi dinozori palikuši apēst tā kā? Reāli ir dažreiz. Ir tādi, kas dabūja to T-rexu reāli, viņi, ja viņiem ir T-rex, tad viņi dominē reāli šitā salas. Un viņi iet pa visu salu un ēd tos mazos dinozauriņus un visu pēc kārtas ēd reāli kačā T-rexu līmeni, kačā visu līmeni, un nekur viens ir un iesim nokilīt to. Ļoti labi, ļoti labi, jo kaut kā gaļa jādabūja pie vēl. Tikai paga pastāvam atpušamies. Tikmēr iedīsim ogas. Okay. Pa. Es kā tas laikā. Bļēt, es parā pēdu no lādēs. Labi, nekas īpaši nesanāks no tā. Tā planifika tur gaļas nebūtu no viņa. Jā, un ūdeni visādas haisils, visādi loknesti briesmoņi un jā. Paskaudās nogādas, visu koku nogādas, nolādājas, ir gīgs kā. Masa, gīgs, masē Fergusons. Gīgs, koku, ka ūdeni vajag nolādājas, un šitā visu laiku reāli. Ja es gribu skriet, viņi paik patērē daudz enerģiju šitā skriešana un tērē visu līpu, ēdienu, ūdeni, staminu, nezinu, ko vēl nodaldē man pulti. Baik daudz problēmas tajai skriešanai. Jā, un piekus tikko, ka manais skalda koks. Reāli, ja mēs es gribu parankt tuvāk viņam. Lai iziet kustam. Kurš palika, kurš tur būvē, kurš kaut ko kāpājas. Kurš kaut ko visu laiku kāpājas. Ok. Pastam koks. Thank you.
What the fuck was that? What does that mean? Oh, that's a nice guy. Pan koku, bet davai ejam augšā, brē, man vajag dabūt to paiku sādāk. Baigais vāks būs. Kur man ejas? Nav. Nevar ieraudzīt, ok, kāpjam kalnā. Fuck, bet. Es jūtu, ka tur kalnā nekas labs nebūs. Vai paņem ko naidīgā krokā, jā, kaut kāds būdiņas atcelts. Jā. Vai vāks te jau kāds dzīvo aizskatās. Lords. Čurma ko vaļa. Cietams. Nu nav, nu kur visi dinozauri palika? Švans parādis, ko es to sauc? Obā! Uzauga līmenis! Ok, ko es varu uztaisīt? Tā man ir šitas. Es varu uztaisīt šitā. Nē. Atkal aizmirs. Davai uztaisīt uzkačojumu staminu. Tās ir šitā. Šitā. Ko man vēl ir? Durvis. Ļoti labi. Nākal salūzes mēs labi skaldāmies. Tik pa labi ar dakšiņu tur skaldīt. Aizie. Baigais akmens palkē, ne? Nē, nu kur ir? Kur visi dinozauri palikuši? Jopaņi ir. Bēd, vai pamanās novaļīt to. Fuck, akal nav ūdens. Pas kā viņi skrien reāli. Ej, tu viņus panāc tagad. Bovu kā lec tikai viens. Monkeys. Jā, un manais pieksa. Jā, un tā arī viss beidzās lielās medības. Beidzās stamina. Ātrums arī nav nekāds lielais. Eku čikins. Jūs redzat. To mēs nolāksim, bet vispirms mēs padarsimies. Fuck, vēl netiekam. Ok, esam padzerušies. Dodamies pie čikina. Mēs tūlī novāksim reāli. Šis spļauj kaut ko virsū. Ej, man neredz, ja?
Gatavs, nāpīgā. Ir kāpājām kobā. Uz kāds zaļšiņš. Vau, pat nevienu galvis gāvi vēl nedevoja tikai ādu. What the fuck, kurš čikins palika? Nav čikina, ej, kur ir kaut kas ložņā, lai nav. Prie, vai gaist? Labs, izlasam ogas. Tās izkrās ir vairāk. Nekā dinozauru. Opa! Un šādi mēs lasam tās ogas. Uzreiz apēdam. Reāli spēlēt vairāk spēlētāji, piemēram, kad ir 10 reāli, viss savāc ogas, kāds tur sāk kapāt, viens uzskačā vienu, otrs otru. Tā būtu ātrāk, varētu uztaisīt kā māju, reāli kopā vāktu. Resursus viens spēlē vienu reizi, viens iet gulēt, tā paspēlē tā. Būtu baigi forši savā komandu. Un spēlēt. Eiku, viens skraida atkal. Jā, viņš labs taisa likts, nevar saprast. Mēģināsim. Labāk, kur tas uzlīd savu uz akmenis? Reāli divi gabali tur, jā. Nu, nezinu, vai tas ir droši, man tā liekas, tulīmā novāks. Ok, viens tur, viens tur. Nu, būs vāks. Ba. Man tā liekas, būs jābēg. Helmē! Piektais līmenis. Jo, man! Where's your friend, man? Yep. Viņš traibā, viņš atkal ir jā, super. Yeah, play together. Fuck. Oba, what you wanna do? What's up? What's up, man? Hey, where are you from? Where are you German? From, man? German? No. Latvian. Ah, okay. You are from Germany. Huh? You are from Germany, yeah? German. You. Yeah. Okay. Play together. Okay. Oh, chickens. I need chicken man. He was in Galva, chicken man. Got us. I killed chicken. Es no čikina varu dabūt 5 gaļas gabalus. Ļoti labi. Vēl man kill this guy. Huh? No, talk with myself, man. Ok. Be careful. Yep, got those. No. Hey, whoa.
fuck mums nevar pakustēties? Oh, thank you. Yeah, I record my gameplay and that's why I'm talking. Yeah. Ah, okay. Okay, man. Nē, nu, okay. Šis būs ieskats šajā spēlē. Un, jā. Uztaisīs moments, kuru... Kur viņš palika? Kur palika pie ugunskurs? Kur ugunskurs? What the fuck? Ā, eku. Un jā, ar to arī mēs beigsim. Ar jums kopā bija Bugats, protams, ja jūs gribat redzēt tālākās sērijas, protams, rakstat komentāros. Un to mēs arī izdarīsim, jo, tad citā tā turpinājums sekos.